Bet arī Zaļo un Zemnieku savienība. Jūs sakat, balsot par prognozējumām lietām, bet mēs zinām, nu, tās... Zaļie zemnieki ir ļoti saprotama un prognozējama lieta. Ļoti saprotama un prognozējama lieta. Tas, kad atsevišķā elitē, atsevišķiem cilvēkiem ir milzīgas problēmas ar embargu, jā, un viņi tur mēģina tur uzpūst tur kaut ko tur. Tas ir tikai tur process, kas ir atsevišķi cilvēku galvās. Ja mēs kopumā skatāmies, tā ir partija, kas ļoti sen šeit tipus politiskās skatuves, jā, tur var izsakot, kur viņi balsojuši, ko viņi balsojuši, ko viņi darījuši, tur visu laiku Lembergs bijis klāts cita starpā, jā. Teikt, ka tagad tas ir kaut kāds melnā kaste, kur tu nezini, kas tur vispār nāks laukā. Nu, tu man gribas teikt, tie, kas tie saka, tad viņi tev vispār Latvijā ir dzīvojuši, jā. Un tas ir iemesls arī, kāpēc balsoja tik daudz pa zaļiem zemniekiem, jo no vienas puses vienotība un esošā koalīcija, nu, tā kā kaut kas pilnīgi garām un nepieņemams, nu, tev vai kaut ko alternatīvu, jā. Tad tur ir kaut kādas jaunās partijas, atkal kaut kādi flešmobi, nē, vot tur gan ir melnās kastes, jā. Nu, kas ir no tiem, kas ir uz politiskās skatuves, jā. Nu, kas ir saprotams, tā kā kaut kā plus mīnus prognozējams, Un kas nav pie varas, ja? Nu, pie kā mēs nonākam, nav pārāk daudz variantu, ja? Mēs nonākam pie zaļiem zemniekiem, ja? Plus, vēl, protams, Lembergu faktors, jo, nu, Lembergs ir harizmātisks, viņš ir spilgts. Have you not seen my new phone yet? It literally folds in half. I love my phone, but I would never even think about switching.